Maiziš, jā, piedošana, Maiziš kungam jājautā uzreiz man kā uzraugam. Vai tas, ko mēs runājam vienā gadījumā ar finanšu policiju, ir viens atsevišķs gadījums, ja Latvijas valstī vispār notiek process, kurus tikai nenopublicē, ne internetā, ne avīzēs, kur arī noklausās ne tos, kurus pienāktos noklausīties, nu, ne par tiem jautājumiem, par ko pienāktos noklausīties, kur varbūt noplūst kaut kas nevis uz avīzēm, bet pie kāda cita interesē. Nu jā, tad ir jautājums, cik ir tā ar kriminālu procesu, kā vai šim līdzīgais. Nu, tie nav, tie, es varu pilnībā nomierināt arī sabiedrību, ka tās ir atsevišķas situācijas, tās ir, nu, būtībā var skaidri un gaiši pateikt. Jā, viena šāda situācija ir finanšu policijā, viena šāda situācija ir valsts policijā. Ir tomēr. Ir ierosināts tāds pats krimināla process, tiek izmeklēts. Viena situācija, kas jau publiski ir zināma, ir drošības policijā, tātad trīs krimināla lietas. Drošības policija par Rēzekni, tas bija domāts. Tieši tā, tās ir trīs krimināla lietas. A, valsts policijā kāda žanra pārkāpums? Nu, tas žanrs ir arī tāds pietiekami manā izpratnē bīstams, bet arī tā izmeklēšana notiek. Un, nu, arī žurnālisti noklausās, jebko noklausās? Nav, žurnālisti tur nav, bet nu, vairāk neizspiedīsiet ar šo. Hmm.